Sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Ceru, ka jums ir izdevusies diena. Ārā gana silts laiks un esat mājās atgulušies kāds atpazinājums. Varam sākt raidījumu preses klubs. Šodien pie manis viesojās dziedātāja Liena Brikovska, frizieris Pērs Bogomozovs, kā arī fotogrāfs Aleksandrs Sokolovs. Šajā raidījumā mēs runāsim par to, kādu bumu ir pārņēmis Twitteris un visi sociālā tīkla Latvijā un par Ernesta Gulba panākumiem. Tad kā jums šķiet, kas ir tā panākuma atslēga Ernestam Gulbim, ka viņš šobrīd ir ticis tik tālu, kā viņš nekad nav vēl ticis? Viņam tur ir visādi gājis pa to karjeru augšā un lejā, un šobrīd izskatās tāds pat kulminācija viņa karjerā ir. Kā jums šķiet, kas ir tā panākuma atslēga? Ieguldīts smags darbs. Ja nemaldos, tad Gulbis trenējās kopš bērnības, kopš 3-5 gadu vecuma. Es kaut kur lasīju. Mm-hmm. Lūk, visu dzīvi smagi strādā. Kaut kādā brīdī jau ir jānāk arī tie augļiem atpakaļ. Jā, bet tagad pasaules reitingā, kurš viņš ir, tur 13. 12. Šobrīd viņš ir 10. jau. Viņš ir 10. pasaulē. Tas nozīmē, ka priekšam tā kā Latvijas atpazīstamības viņš izdarīja visvairāk. Neviens latvietis vēl nav ticis tik tālu, nu, tā kā, lai būtu tik populāram. Es domāju, viņš jau nu, tā kā apsteidza gan Raimondu Paulu, gan Brainstormu, gan, nu, kas vēl mums tāds ir. Mm-hmm. Viņš tagad numur viens, reāli. Pie mums, jā. Jā, un šeit TVNet apkopot arī sociālo tīku tvītotāju. Te bija ļoti interesanta fotogrāfija. Tas bija Če Gevara, vai ne? Oriģinālajā versijā. Taču šobrīd latviešiem ir šāda fotogrāfija. Bet runājot par Ernestu, viņš vienmēr intervijās ir tāds humoru apeltīs cilvēks. Un, žurnālistiem patīk ar viņu runāties, jo vienmēr no viņa var sagaidīt dažādas jokus un tādas interesantas atbildes. Viņš pēdējā intervijā uzvarot ceturtajā finālā izteicies, ka viņš ir nopelnījis tik daudz naudas, lai viņš būtu neatkarīgs no sava tēva. Vai ne? Labs joks. Jā, tāpēc, ka viņam kāds parametri, ka viņš uz tiem sacensībiem lido ar tēva lidmašīnu privātu. Un tāpēc viņš tā. Ja, viņš ir vienkārtais savu lidmašīnu, tā kā beidzot. Ja? Jā, bet runājot vispār par to tenisu un kā tādu, nu, tu minēji to, ka jā, viņš tāda Latvijā ir Latvijas vārdu nes pasaulē. Ar ko Latvija viņam ir devusi tā, nu, ja mēs paskatāmies, cik daudz ir devusi viņam tēvs? Uzvārdu. Tāds uzvārds nevienī, cik tie tautība nav. Vēl? Ko vēl ir Latvija viņam devusi, lai viņš nokļūtu tur, kur viņš šobrīd ir? Nu, tā no jūsu skatu punktu. Jā, bet, nu, diez vai vispār tā var teikt, ko Latvija devusi. Latvija nekam ne mums neko nav devusi, nu, tā pa lielam, nu. Tur cilvēks pats ieguldē visu savu spēku, savu enerģiju. Viņam, es domāju, Latvijai devusi ne vairāk nekā jebkuram citam no mums mm-hmm. skolas izglītību. No, tas būs atkal stāsts. No, ja būtu tantei trenmais, būtu... Ja būtu tantei riteņa, būtu trenmais, vai ne? Bet, nu, pirms, nu, ja viņam nebūtu tādas iespējas un nebūtu tāda līdzekļa, vai ne? Viņš varētu nokļūt tik tālu, cik viņš ir nokļūst. Protams, viens ir talants, otrs ir ieguldītais darbs, bet arī vienmēr ir vajadzīgi līdzekļi, lai kaut kur nokļūtu. Tenis ir dārgs sporta veids. Viennozīmīgi. Un es ļoti ceru, ka man dzīvē paveiksies un viss būs kārtībā ar naudiņām un arī savu dēlu mazliet pieaugot arī varēšu laist ar tenisu nodarboties. Tas ir tas, ko es vēlētos viennozīmīgi. Mm-hmm. Nu, un, protams, par Ernestu runājot, es domāju, ka ja tur nebūtu šīs te, sauksim tā, tēva naudas un šī te smagā darba kopš bērnības, tad diez vai viņš būtu tur, kur viņš ir. Jā. Kā tev pēršētu? Es vajag vairos kaut ko pateikt, bet es šausmīgi maz zinu par to. Nu, es zinu, kas Ernests Gulbis un tā tālāk, bet es vairos kaut ko tur izpildu. Vienkārši es tiešām ļoti maz interesējos. Bet par to, es domāju, teiksim, tur vai Latvija ir devusi. Noteikti viņš ir devis Latvijai vairāk nekā, teiksim, nu, tur... Nu, katrā gadījumā viņš ir atdevis Latvijai ļoti daudz, un nepretim par to, teiksim, kad ir par to paši iespēju mācīties skolā, ja? Ko dar droši valsts. Bet, nu, to, ko es no jums tā klausos, ja? Un, bet, nu jā, un ja mans dēls izvēlēsies spēlēt tenisu, es noteikti arī viņu atbalstīšu, jā, bet tad, jā. Tad es noteikti arī nu, zināšu vairāk par arī par Ernestu Gulbu noteikti, jā, bet šobrīd, jā, man nav sporta vispār tā, ka man tas paiet garām tā, ka es, var teikt, nekad neievēroju, nu tas vienkārši tur, jā, nepārāk interesē, laikam. Mm-hmm. Nu, ko mums Latvijā ir zināms vēl kāds čeks, kā izsisties tēlu, teiksim, profesionālā tenisā? Ā, tenisā? Jā. Tu? Es domāju, vai rekur Aleksandrs? Jā, vispār ir izsisties tēlu. Aleksandrs, spēlē tenisu? Esmu mēģinājis bērnību, mani mamma aizveda uz trim nodarbībām.
Un kāds puika ar bumbu trapēja man acī. Un man sāpēja, un es teicu, ka nē, es vairs neiešu. Tā karjera beidzās, jā? Tā man beidzās. Jā. Bet bez naudas var izsisties tik tālu? Es domāju, šeit nauda nav tas primārais. Protams, nauda palīdz nu, jebkura jomā. Bet nu, sportā un tenisā es nedomāju, ka nauda ir primārais vai pat sekundārais. Jo ir ļoti daudz cilvēku, kam ir naudas stipri vairāk, bet nu, tenisā viņi nesasniedz vairāk. Jā, bet visi treniņi, korti, raketes, braukšanas, palikšanas, dalības, maksas. Tas jā, ir tikai tas, ko es varu no cilvēks. Trapīt pa bumbiņu, cik naudas tev nebūtu, tas nu, tā kā neietekmē, kā tu trāpi vai netrāpi. Nu. Tad... Tu vari būt ar ļoti krūtu raceti, bet nu, tas tev nepazīst. Treniņi tev visi ietekmē. Cik Ernests tev ir gadu? 26 nemaldos, nē. Tā kā jā. 25, jā? Nezinu. Nu, es domāju, teiksim, nu, manai paaudzē, viņš būtu, teiksim, manas paaudzes, tas noteikti ir naudas jātājums būtu pilnīgi savādāks nekā šajā laikā. Laikā viņam tur bija bišķiņam jāsamaksā. nu, manī ir iedegusies klusa dzirksts cerības par to, ka Gulbis vienā jaukā dienā politikā neiescerēsim, bet atvērs savu. Teiksim, tenisa skola, tas būtu brīnišķīgi. Es domāju, ka viņš to varētu izdarīt. Nu, labi, viens ir tenis, otrs Latvijā ne jau tikai tenisa izstāsts cilvēki, gan sportisti, gan mākslinieki, gan tā tālāk. Bet citās nozarēs arī ir vajadzīga nauda. Mūzika, tu pasaki, māksla, kur tā nauda nav vajadzīga. Jā. Bet cik ir tas līdzsvars? Nu, nauda, talants un iespējas? Es domāju, ka sports noteikti ir... daudz pelnošāks šeit Latvijā nekā mūzika vai daudz kas cits, teiksim, līdz ar to varbūt arī tas ieguldījums, ja, ir, viņš var atnākt atpakaļ, ja tiešām ir veiksme liela, ja. Mūzikā, cik es zinu, teiksim, tur, nu, cik es pats arī sadarbojos, ja, ar mūziķiem, nu, tā, kad var nopelnīt, bet katrā gadījumā tās summas, kas ir sportā, nav salīdzināmas ar to, ko mūziķi dabū. Jā, jo miljonāru sarakstā es nezinu, lai tur būtu kāds no mūziķiem. Un es spriežot no tā... Paulus varbūt varētu. Jā, bet Paulus tur viņš cik daudz zaudē, kad... Banka beidzās. Jā. Un arī viņam tur nebija miljonu. Mēs jau nezinām arī, kas viņam vēl tur citā bankā ir. Jā. Labi, nu kā fotogrāfs izsties pasaules mērogā, ka tu kļūst zināt pasaulē, cik tas maksā? Tas nemaksā. Tam vispār fotogrāfu nav nekāda sakara ar naudu. Absolūti. Labi. Tikai ar idejām. Ar idejām? Idejām. Jā. Tāpēc, ka daži saka, o, tur vajag labu kameru. Nevajag nekādu labu kameru. Var fotografēt ar telefonu, būs nesliktāk, bet tiešām. Un cilvēks, kurš skatās uz to bildīti, viņš nekad nevarēs atšķirt, ar kādu fotoaparātu tas ir nofotografēt. Un ir daudzi tādi cilvēki, kuri tā kā grib būt fotogrāfi, viņi domā, ja man būs šitais objektīvs, nu tad es taisītu tādas bildes. Nu nē, tā nebūs. Mm-hmm. Jo es pats esmu fotografē ar savu fotoaparāti jau nezinu 4-5 gadi, un es fotografēšu kameru, viņš tā kā pilnīgi nesabojāsies. Un nav tā, ka, kad iznāk kaut kāds jauns, es uzreiz tā metos veikalā un pirkšu jaunāku. Nu, nē, kad manē es tā kā salauzīsies pilnīgi, tad es nopirkšu jaunu. Tāpēc, ka uz bildes kvalitāti tas nekā neietekmē. Mhm. Pērkā ar frizieriem? Lai izsistos pasaulē, lai kļūtu zināms, lai aicinātu uz New Yorkām un tā tālāk. Es nezinu, kas ir frizieriem tā meka? Vai tur tiktu, kas ir vajadzīgs no Latvijas? Nē, nu, man bija, piemēram, tur man bija ideja, ka, teiksim, ka es varētu arī iziet kaut kādā plašākā, teiksim, tur mērogā, un tad man dzīvo Arābu Emirātos radi, un, teiksim, tur strādāt, piemēram, tikt strādāt tur pie Chanel un vēl kaut kur, tā kā, jā, būtu ļoti vienkārši patiesībā. Un būtu tā iespēja, ja, līdz ar to, ja tev pamanīt, ja tev būtu pietiekama harizma un atstāt iespaidu un tā tālāk. Mm-hmm. Jo es domāju, nu vispār māksliniekam ir, viens, protams, ir talants, bet otrs, cik tu spēji komunicēt un cik tu spēji, teiksim, patiesībā sevi ieinteresēt ja, otram. Ja, un, protams, bez talanta tur neizpalikt, bet harizma, es domāju, ka tā ir kaut kāda 50% arī no veiksmes tieši. Es domāju, ka tas ir daudzās lietās, jā. Jā, daudzās jomās. Jo, principā, tev jākļūst kā, lai tu kļūtu par kaut ko, tev jānokļūst tanī sabiedrībā, kas ir tie cilvēki.
Un tā, kad es tur nokļūst, tad tev vajag kļūt par to sabiedrības daļu, bet nevis tā liekuļojot vai kā, bet tiešām pa īstam kļūt vienam no tiem. Un tad jau arī aiziet tās lietas, tad ir sakari, tad ir piedāvājumi tā tālāk. Mm-hmm. Jā, bet visā sabiedrības daļai jātiek vispār, tad tiec klāt. Cik tas, man, tas posms maksā daudz gan jau, un darbs un vispār, ne tikai par naudu runājot. Bet ir jau arī kaut kāda veiksmes stāsts. Nu, par naudu, nu, es aizbraucu uz Emirātiem, piemēram, pie saviem radiem, viņi man nopērk biļeti. Tur man krusmeite ir laba fotogrāfa, tur viņa kā tur man tur sapazīsten tur, un nokļūst tur arī var mierīgi arī ar diezgan minimāliem līdzekļiem nokļūt. Jā, tie ir kontakti. Jā. Jā, bišķiņ atpakaļ pie tenisa. Un mums ir izmēr diezgan daudz, piemēram, Latvijā. Māris Štrombergs, piemēram. Un cik populārs šobrīd mums ir BMX Latvijā. Kā ir ar tenisu? Arī, teiksim, tagad mums ir Ernests Gulbis, kuram ir pietiekoši labi sasniegumi. Visi par viņu runā, visi par viņu zina. Jaunie puikas, nu viņiem tagad arī taču ir, tā ir motivācija un dzinulis un tāds mērķis, ka viņiem ir priekšā, reka mūsu Džeks te patām no kaimiņu mājas, vai ne? Ka viņš tiek tur, tad jau mēs arī varam tikt, ko mēs esam sliktāki. Tieši tā. Tas taču vairāk kaut kādu popularitāti visam tam. Tur apsver domu tagad, ka varētu savu sīts vest uz tenis treniņiem. Noteikti, dziedādams, vies uz treniņiem. Jā. Bet tagad viņš grib pats? Nu, viņam vēl knaps gadiņš. Jā, tas arī no tevi būs ļoti... Tāpēc nav, ka grib jā. Vai negrib. Jā. Nav diskusija. Tad baiga var patiesībā arī nošaut grējas, kad viņš izdomā tenisa, viņš basketbols. Nē, tāpēc ir jāļa bērnam izvēlēties jā. Pašam. Vai tenisu, vai tenisu. Mm. Jā. Man, piemēram, bērnībā bidījus, man stāsts nodarbojas motosportu, viņš cerēja, ka es nodarbojušos ar motosportu. Es bišķiņ pabrauc arī, jau man plēnu. Man joprojām nav tiesība. Nē, nav tiesība. Jā, viss kārtībā, nu ļoti, ļoti precīzi, jā, bet nu... Jā, nu kā es teicu, arī pats Gulbis izteicies no intervijā, ka nepieciešams nopelnīt naudu, lai kļūtu neatkarīgam no tā. Un tad viņš arī ir daudz stāstījis par to, kā viņam ir gājis, nu tur pa celmiem un pa kalniem, ka kādreiz viņš nav tik nopietni pievērsies tam visam pasākumam. Un nu redz, kā ir to motivācija, kā atrast to motivāciju? Tu esi kaut kur ticis, sasniedzis, vai ne? Tas jebkurā jomā, es domāju, tā ir. Un tad noturēties tur. Viņam sanāk, ap vienmēr patīk darīt to, kas sanāk. Tas ir tā, ka jo vairāk viņš dar, jo labāk sanāk. Jo labāk sanāk, jo vairāk viņš dar. Tāpēc tagad viņš tikai augs un augs. Es reāli ceru, ka viņš būs pirmā vietā. Es domāju, visi ceru. Es tāpat. Vispār es varu paklačoties. Es te runāju arī vienu dāmu, kuras puika kopā trenējās ar kādreiz bērnībā. Un tur nebija tā, ka viņš, teiksim, tur no treniņos un tur, ka viņš bija spilgtākais tieši tur, bet kā bija sacensības, viņš spēja kaut kā savākties. Mm-hmm. Tehniski varbūt viens otrs bija spēcīgāki, ja, bet uz tām sacensībām viņš spēja tā savākties, ka viņš tiešām dabū un to rezultāti. Ja. Tā kā tur... Nezinu, viņš arī kādreiz raketas lauza. Kā viņam tagad iet tām raketēm? Jā, viņš taču uzrakstīja, ka viņš bija rūpnīca un redzēja, cik rūpīgi taisa ar rokam visas tas raketes. Un viņš teica, ka tagad man ir kauns, ka es tik cīniski laužu raketes, un cilvēki ieguldi daudz laika un tur tā kā... A, viņš kā interjā bija izteicies tā, jā? Jā, es lasu. Tagad es domāju, viņš tā vairs nedarīs. Nu, pēdējā laikā viņam nav sanācis laust raketes. Un cerams arī, ka viņš raketu nelauzīs nākamajā mačā pret Džokoviču, kas viņam būs mačs ir piektdien. Vakarā nemaldos un to translēs arī tiešraidē Latvijas televīzijas sabiedrības kanāls, tā kā nu gan jau skatītāji vēros un turēs īkšķis un es arī turēšu īkšķis par viņu. Malacis super, man prieks par čeli, kas spēj šādi izsisties un tādā līmenī, tiešām ar pasaules līmeņa vīriem spēkoties kā viens pret vienu un tagad pēdējā mačā, kur viņš spēlē, nu viņš bija absolūts līderis, patiešām, jā. Prieks skatīties. Labi, virzamies tālāk, nākamā tēma man ir aprakstīta portālā ir kā arī žurnālā ir, par diskusiju risinās par to, vai vajag vai nevajag vēl vienu obligātu eksāmenu vidusskolās, ķīmijā vai fizikā. Gan jau, kas ir dzirdējuši, jo par to medijos runāja vairākas dienas un diskutē. Nu, kā jums šķiet, ir vajadzīgs vēl viens obligātais eksāmenis? Tas būtu piektais. Ja jums būtu tagad iztēlojoties, pēc 3 gadiem šo eksāmenu plānots ir ieviest, ja tā kā, lai, teiksim, no 10. klases jau bērni varētu sākt mācīties, tad viņi jau zinātu, jo, vai ne, ka pēc 3 gadiem būs šis eksāmens. Ja jūs būtu viņu vietā, nu, jūs gribētu vai negribētu? Es tev atklāšu noslēpumu. 10 gadus atpakaļ, kad es mācījos skolā, bija 12. klase un visi baigi stresoja par eksāmeniem.
man nepatīk stresot, man nepatīk, kad man nepatīk. Kuram tu patīk klausies? Jā, es padomāju, ko es tur stresošu. Un es pateicu visiem, ziniet, es negribu ņemties ar jūsu eksāmeniem un vispār visu labu. Un es tā arī aizgāju no skolas, tāpēc man nebija neviena eksāmena. Un es nezinu, kā tas ir rakstīt eksāmenus. Tāpēc šajā jautājumā es nevarēšu neko tādu iedzīgu atbildēt. Nu labi. Es sakal nokļuvu tādā situācijā, kad tanī gadā, kad es beidzu skolu, atcēlu eksāmenus. Laimīgi, ja viss jā, un bija vienkārši bija kaut kā centralizēti tā kā kontroldarbs, tā kā viss nebija kā eksāmenis, nebija biļetes jāvāk vai kādreiz, es nezinu, kā tagad notiek, ja. Vienkārši bija kaut kāds kontroldarbs, tur sadalīja pirmā, otrā grupa un tad bija jāizpild un tā arī es tur izšļūtu sauru un nebija jāmācās visa viela. Un, bet attiecīgi, tieksim, pa fiziku un ķīmiju. Ķīmija vispār nebija, mums skolā nebija skolotāji, tā kā es ķīmiju neesmu mācījies. Fiziku bija, es man vāji atceros, kā man tur pat gāja. Bet, nu, visnotaļ, kā izvēles priekšmets noteikti ļoti labi būtu, bet vai obligāti visiem, es nezinu, bet kā izvēles priekšmets noteikti varētu likt iekšā abas divas, es domāju. Jo noteikti jau, nu, tās ir arī tik specifiskas lietas, ja, cik es zinu, ka fizikā un ķīmijā ir, kam veicās un kam pilnīgi neveicās. Un tiem, kam veicās, viņi jau varētu tā kā zināt, ka viņi varētu iet, ka viņi varētu noderēt, nu, varētu arī izvēlēties. Jā, es domāju, jā. Ka tas būtu loģiskāk it kā, jā. Bet, nu, ja tos, un jo jautāt pašam jaunietim, tad viņš arī noteikti negribētu nevienu eksāmenu nebūt. Jā, nu, Lien, kā tev būtu nostāja tev bija? Tu gan jau, ka esi eksāmenis kārtojis, jā? Dievs pasēr, es pakārtos pie pirmā stabi, ja man būtu jākārto eksāmeni, kas te bija ķīmijā vai fizikā. Tas būs kā izvēles variants. Jā, es esmu jau sēdījis, Lien, divi. Nē, man vispār šie priekšmeti, man ir tumša bilde. Paldies Dievam, manā lauciņā nav nepieciešama. Tev taču krāsiņas jājauc ir. Ķīmiskais sastāvs jāzina. Jā. Kas tur iekšā ir? Es diezgan labi orientējos tanī visā, jā. Bet tur jākal ir pigmenti, tur vairāk savādāk ir. Es zinu vienkārši lietas, uz ko man vajag teiksim, skatīties, teiksim, cik procenti, cik tur ir amaniaks daudz un tā tālāk, cik viņas ir kaitīgas. Tā ir ķīmija. Nu jā, redz. Tā ir ķīmija. Bet nu to jā, tur vienkārši uzzinu un līdz ar to arī. Tad mums atnāk, tagad ir jaunas matu krāsošanas veids, kad krāso saknes ar ķīmisko krāsu, bet galus liek, ka mums atnāk tādi pigmenti, ko mēs iespiežam matu maskā un sajaucam precīzi tā tonu kā to un tad liekam virsū un nokrāsojam. Vēl plus iedam tādu masku līdzi, lai uzturētu, teiksim, to krāsu, jā. Bet nu tas viss tur… Smelk. Jā, viss tur… cik man 23, 24 gadu pieredze kā frizierim, tad jā, visi jau to jau laiku tomēr iemācies arī no kā sastāv krāsas un tā tālāk. Ko, bet kāpēc vispār šāda diskusijas rodās? Un kāpēc runā par to, ka vajag šādu eksāmenu un kā obligātu eksāmenu? Un tu nozīmē, nu, valstī speciālis trūkst. Droši vien. Nu, es esmu ļoti vāja. Šajā lauciņā es pieļauju, ka es neesmu tāda vienīgā. Tā laikam ir tāda darba simulācija, lai parādītu, o, redzi, mēs tā kā strādājam, ministrs priecīgs, jā, kaut kas notiek. Mm. Jo cik ir lasīts visur, kur mēdījos, tad vairāk mazāk ir šīs humanitārās zinātnes, nu, kas ir sabiedriskā zinātnes, tā arī var tā nosaukt viņus, un ka šie šāds eksaktie priekšmeti, viņi īsti jaunieši neizvēlās viņus un trūkst speciālisti vienkārši tajās jomās. Un tad domā, šādā veidā ir šis eksāmens. Varētu kaut kādā pat mākslīgi novirzīt tos jauniešus, lai iet un mācās tur? Es esmu domājis, ka tas varētu. Es tieši klausījos, kad runāju, ka domā tā kā ieviest un tā kā viena te, un ka tā kundzīte teica, ka nē, ka nebūs. Un es tā domāju, ka varbūt, ja tam jaunītim piespiest mācīties, ja, un piespiest ņemt kaut kādus privātus skolotājus, un viņam pēkšņi sāk interesēt, ja tur gadītos labs patsniedzējs, kurš pēkšņi. Kāpēc vienmēr jāņemot privātus skolotāju? Visiem šķiet, ka nu, skolā tu mācies, tā kaut kas nesanāk jāņem privātus skolotāju. Tas vienmēr risinājums ir. Bet problēma no tajā, nu, ka ir labi skolotāji un ir slikti skolotāji. Ir ļoti labi un ir ļoti slikti skolotāji, vai ne? Bet ja tev nav labs skolotājs, jā, vai tev viņš nespēja tieši tevi konkrēti ieinteresēt tieši šajā, piemēram, matemātikā, jā? Bet tu atrodi kādu privātu skolotāju, kurš tev rada interesi pēkšņi par to un
spēj pēkšņi to priekšmetu padarīt tev interesantu un tā tālāk. Mm-hmm. Tas, ko tas droši vien ir pievilcīgs vienkārši. Ne, man ir viena kundze tāda. Uzreiz ieinteresē. Man ir viena kundze, kur ir pāri 60 un kur ir ārkārtīgi fantastiska privāta skolotāja. Un tieši jā, viņa tik ārkārtīgi radoši pieeja, piemēram, pie matemātikas, fizikas un tā tālāk. Viņa tiešām var jebkuru, kuram absolūti liekas garlaicīgi tā tālāk, viņam spēja viņu ievirzīt kaut kā, ka viņam paliek interesanti. Nu, tur jau tas sāns, varbūt tieši tā problēma saknes slēpjas un liek kaut kur citur, ka no skolotājiem šī varbūt motivācija, par ko arī tie noteikti streiki un daudz runas un tā tālāk. Trūkšī motivācija nav tas gandrības, tāpēc tiem bērniem tur ņemties un darboties tik liels. Negan, nu, liekas, skolotāji tādi entuziasti. Skolas, kāda vispār jēga no skolas? Skola māca nevis konkrēta zināšanas, bet skola māca koncentrēties un mācīties. Es nevaru teikt, ka es pēc vidusskolas dabūju kaut kādas konkrētas zināšanas, kuras man tā kā noder. Bet to, ko es dabūju, tas ir tas, ka man ir kaut kāds uzdevums, un es zinu apmēram, kā man to jādara. Es zinu, ka man jāsakoncentrējas, ka man tur jāsadala pa daļam, un tad man to jāizpilda. Un es uzskatu, ka tas ir daudz, daudz svarīgāk nekā kaut kādas nu, konkrētas zināšanas. Mm-hmm. Kā ir ārzemēs? Jums ir nācies šādu lietu dzirdēt? Kāda praksa ārzemēs ar tiem eksāmeniem? Tāpat mums kaimiņos vai vēl kaut kur? Nav nekas dzirdēts? Vaidos, nē, es neesmu arī padomājis. Bet viņiem noteikti arī ir eksāmeni. Nu, protams, visiem ir eksāmeni, tas ir skaidrs. Vienīgais, ko es jautāju, jā, kad, nu, kad mēs runājuši, kad skolniekam, jā, kad ir tikai mēnesi brīvlaiks, jā, vai pat... Nu, jā, arī brīvlaiki mazāk. Jā, jā. To es esmu jautājis, kas man, teiks, man arī pašam, kas skolniekam interesē. Kaut tā šo tēmu ejot uz beigām, kā varētu stimulēt jauniešu, lai viņi izvēlās šādus eksāmenus kārtot? Nu, viens ir tie, kas izvēlās labprātīgi, jo viņi ir izlēmuši studēt medicīnu vai bioloģiju vai farmāciju un tā tālāk. Šīs nozars visas var arī, teiksim, arī būvniekiem ir jākārto fizikas eksāmenus ļoti bieži, jo arī tur ir vajadzīga būvfizika un tā tālāk. Fizika ir pats pamats tam visam. Kā stimulēt, kā aicināt tos bērnus uzrunāt, lai viņi izvēlās? Jo tas ir jomas, kur pietrūkst speciālisti, kur var pelnīt lielu naudu. Un tā tālāk. Var stimulēt ar jostu. Nu, tā josta ir jā, ieliek obligātu eksāmenu, tā ir tā josta, jā. Ir vēl kādi paņēmieni, kā to darīt? Sākt ar skolotājiem, lai viņus motivēt, lai viņi vairāk pievērš uzmanību tam un lai vairāk ar bērniem strādāja kaut kādas jaunas paņēmienas, metodikas, nezinu, nu, kas ir tie? Ja bērnam noblocēt Facebook kontu, tas arī palīdzēs. Varbūt vajag Facebook kontrolēcībās ķīmiju un fiziku veidot, ne? Liena, kā tev šķiet? Nu, tev arī bērns ies kaut kad skolā, un tev arī viņš būs jāmotivē kaut ko darīt. Ne, viņš vienmēr labprātīgi ies un... Es domāju, ka katram ir kaut kāda sava niša. Tā ir tikai jāatrod tieši tas, kas sanāk. Un droši vien, ka tas arī ir jādara. Jo tas darīsies ar prieku, un, ja teiksim, šie te treniņi vai šī te fizika, ķīmija, ja patiks interesēs, tad arī es savādāk, es nezinu, es neredzu nekādas iespējas, kādu piespiest ar varu, vai kā viņš saka, teiksim, ar, nezinu, sikstu sūtīt. Es tā nedarīšu viennozīmīgi. Es gribu būt vislabākā mamma saviem bērniem, un es noteikti ļaušu izvēlēties. Bet negribam nevienu, bet nu, tikko, tev pieci jāņem ir, nevar nevienu, vai ne? Kā te būs, tad būs čaš. Kā man krusdās arī tagad viņam 21 jau, un tā, līdz ar to es arī pavēroju vienkārši tas jaunieši jau, un tagad jau man, teiksim, tādā brīduma gados jau savādāk, teiksim, uzskata nekā man bija tajā laikā, ka man bija 16 gadi, bet es ievēroju, ka pirmkārt jaunieši, viņi ir savādāki nekā, teiksim, kad es biju vēl jaunu, kad es biju jaunietis, es savādāk domāju. Un es domāju, ka vēl mūsu bērni būs vēl kaut kā savādāk, ja ka mēs brīnīsimies un nezināsim vienkārši kas un ko, jo nu, kaut kā jau tomēr mainās. Un tāpat tas arī, nu, es jau arī apmācu, teiksim, frizieris, kas ir jauni cilvēki, jā, un arī, teiksim, es dažreiz nobrīnos, piemēram, tur, vai tur es kolēģi runāju, kur tur ar interjeriem nodarbojas, un viņai tur arī ir jaunieti viena, kas rasē, un viņi saka, nu tā, nu, kad, nē, nu, šodien es tagad nevarēšu šonedēļ, viņa, nu, rītā, nē, parīt man draudzene atbrauc no Maskavas, man jāaizved viņa, nu, viņa aizparīt. Viņi saka, jā, bet man ir termiņš, jā, bet es esmu freelancers.
Un man liekas, ka tā ir kaut kā tā jauniešu domāšana tagad, ja, ka viņš tagad baigi plāno un tad tālāk. Un tas nekas, ka tam interjeristam ir termiņš vienkārši pirmdien, ka viņam jānodod. Ja, viņš, nu, tā, un, tā kā tur jau... Es domāju, arī tas pats arī ir... Tā ir bezkaunība. Jā, jā, jā bet ļoti liela daļa tiešām tā jaunieši domā, un tas ir tieši tas interesantākais. Tā. Labi, paldies par šo tēmu. Gan skatītāji, mēs aiziesim reklāmas pauzītē. Palieciet kopā ar mums. Otrajā daļā mēs parunāsim par jaunceltnēm Rīgā un konkrētāk par jaunceltnēm vēsturiskajā centrā. Tā kā palieciet kopā ar mums, būs gan interesanti, uzzināsim kaut ko jaunu.